Re, viss ēters ir te! Natālija Timoščuka ir pirmā mediķe no Ukrainas, kas sākusi darbu Rīgas Austrumu slimnīcā. Pārunas un dokumentu saskaņošana turpinās ar 16 ārstiem un 3 māsām. Slimnīca sola piedāvāt darbu ikvienam mediķim, kurš izteiks tādu vēlēšanos, un turpināja Kīnca. Ukrainā ārste Natālija Timoščuka pārbaudīja donoru asinis, vai tās ir drošas pacientiem pārliešanai. Rīgā viņa atradusi darbu sev pilnīgi citā nozarē – Rīgas Austrumu slimnīcas patoloģijas centrā. Viņas uzdevums ir sagatavot audu paraugus analizēšanai. Godīgi sakot, es savu diplomu nejauši paņēmu. Es pat neplānoju meklēt darbu, bet man radinieci interesējās par to un teica, mums mediķu trūkst. Latvija Natālijai ir mīļa un pazīstama, te dzīvo viņas māsa un brālēni. Jau kā skolniece pavadījusi šeit visus skolas brīvlaikus. Māsa dzīvo Siguldā un māsas vīrs Natāliju katru rītu atved uz darbu Gaiļzerā, jo arī pats te strādā. Mēs esam sabiedriski un darbīgi, es tā domāju. Mēs esam ļoti sabiedriski. Te viss ir tā mierīgāk un tā man pietrūkst. Es mīlu parunāties, kafiju ar meitenēm kopā padzert, bet man šeit ir māsa un paldies Dievam, ka ir. Mums abām kopā ir tik labi. Notiekošajām dzimtenē viņi seko kanālā Telegram un dažas ziņas šķiet prātam neaptveramas. Tas ir genocīds, bet Eiropā ne visas valstis tam tic. Lai gan daudzus palīdz, tās ir šausmas, kas tur notiek. Tā nav bijis nevienā karā, nevienā valstī. Ko viņi tur dara? Izbēgt no domām par karu ārste spēja tad, kad dotas pastaigās. Dabā un vientulībā. Es mīlu pabūt viena, padomāt, iedzert kafiju un daba dziedē. Natālijas 22 gadus vecā meita jau plāno atgriezties mājās, Ukrainā. Un, lai gan ārste kolektīvā iejutusies labi, viņa domās jau ir savā slimnīcā. Tur viss strādā. Manā darbā arī mani gaida, un mana meita jau pošas prom atpakaļ, tā kā arī es visticamāk došos. Ukrainā Natāliju ļoti gaida arī vīrs un znots. Aija Kīnci, Vans Milovs, Latvijas televīzija.